Rail Baltica pamatrasē jābūt gatavai līdz 2030. Gadam. Šis uzstādījums aizvien nav mainījies, un par Latvijas posmu atbildīgie aizvien ir gatavi apgalvot, ka tas ir iespējams. Tas ir iespējams, jā. Šonedēļ noslēdzies iepirkums par pamata trases būvēšanu. Tiesības slēgt līgumu ieguvis franču, poļu un itāļu kopuzņēmums. Viņu piedāvātā līguma cena 3,7 miljārdi eiro. Otrs pretendents no Turcijas ar aptuveni 0,5 miljārdu lētāku piedāvājumu finālā noraidīts kā neatbilstošs. Tomēr pagaidām tieši pamatrases būvniecībai pieejami tikai 160 miljoni eiro, par kuriem tuvāko divu gadu laikā plāno uzbūvēt 13 kilometrus trases starp Iecavu un Bausku. Tiklīdz mēs piesakamies jau šogad uz nākamo finansēšanas pieteikumu uz nākamo kārtu, un tiklīdz mums ir līdzekļi, tā mēs uzreiz jau pasūtam nākamo, un tā mēs viņiem pasūtam šos te aptuveni 240 kilometrus secīgi. Tiesa gan Eiropas ilgtermiņa budžetā nākamajiem 5 gadiem Rail Baltica vajadzībām iezīmēti 9 miljārdi eiro, turklāt tas ir uz visām trim Baltijas valstīm. Bet iepirkumā nosauktie 3,7 miljārdi ietver tikai sliežu ceļus un ar tiem saistītās pārbūves. Tam būs jāliek klāt vēl izdevumi par elektrifikāciju, signalizāciju, stacijām un kravu termināļiem un citi. Līdz ar to kopējās izmaksas vēl pat netiek sauktas. Sliežu posms pie Iecavas pievienosies iesāktajiem staciju būvdarbiem lidostā un Rīgas centrā. Mēs sākam pirmkārt ar gatavākajiem, otrkārt ar tādiem posmiem, kuri var funkcionēt un dot kaut kādu labumu. Šī gadījumā mēs runājam par Rīgas lidostas un Lietuvas, piemēram, Kaunas savienojumu, kas ir ļoti saprotams dzelzceļa posms, pa kuru jau mēs varam pārvadāt jau pirmajā šajā eksploatācijas posmā pasažierus no Rīgas uz Eiropu faktiski, pieņemot, ka arī Lietuvas kolēģi izdara savu darbu. Bet šajā vasarā kaut aptuvenu kopainu par to, cik tam visam Latvijai vajadzēs naudu, tomēr mēģināts uzzīmēt. Satiksmes ministrijas prezentācijā parādījies skaitlis 8 miljārdi eiro. Amatpersonas gan nav gatavas šo summu atkārtot kameras priekšā. Ja aizvien pieturas pie pabeigšanas termiņa 2030. Gads, tas nozīmētu, ka līdz tam ik gadu būtu jāiegulda ap 1 miljārdu eiro. Šādu līdzekļu nav ne Eiropas Savienības ilgtermiņa budžetā, ne Latvijas budžetā. Es teiktu, ka mēs diezgan sekmīgi aktualizējām, arī es teiktu, pirmo reizi vēsturē stāstījām arī pārējām ministrijām, nolikām uz galdu, kur tad mēs esam, cik varbūt mēs esam kavējušies, ja, kuras jautājumus vajadzētu novērst jaunai. Jāsaka, ka tā bija pirmā reize, un arī iepriekšējā valdībā strādājot, vienmēr tika nests arī no atbildīgā ministra tāds rožains stāsts par Rail Baltica projektu, ka viss iet pēc plāna, mēs virzamies uz priekšu, un diemžēl tas ir iemidzinājis arī visus citus, un nav bijusi tāda, es teiktu, atbilstoša pārstāvniecība, gan runājot ar Eiropas komisiju par finanšu pieejamību, gan arī savstarpēji strādājot starp ministriem. Lai arī būvdarbu veicējs jau atrast, tomēr aizvien vēl nav visu būvprojektu. Nelielākajai daļai trases nesaistītajiem objektiem. Šis darbs iekavējies par vismaz gadu, turklāt projektēšanai. Tagad pieprasīts visai ievērojams papildu finansējums vairāk nekā 40 miljonu eiro. Varbūt ir šīs baumas par to, ka projektēšanas tvērums ir palielinājies. Bieži vien, vai mēs kaut ko projektējam, nezinu, tikai kaut kādas, nezinu, savu iegribu pēc, tā tas nav. Mēs neko tādu neprojektējam, mēs projektējam principā viss, kas ir normālā ātrā dzelzceļa projektā, kas ir nepieciešams, lai trasa funkcionētu. Neplānoto projektēšanas papildu izdevumu sekšanai Satiksmes ministrija pavasarī lūgusi no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem piešķirt 46 miljonus eiro. Tā vietā Finanšu ministrija lūdza par fondiem atbildīgu auditoru grupu pārbaudīt Rail Baltica projektēšanas procesu. Pārbaude šonedēļ pabeigta. Aina nav iepriecinoša. Es domāju, ka nekavējoties Satiksmes ministrija un Rail Baltica vadības grupai jānāk kabinetā ar ziņojumu, kas tad ir patiesi finanšu apmēri, kas ir nepieciešami, tad ir jautājums, kāda ir plāns, no kurienes to iegūt. Liek piebilst, ka arī iepriekšējā gada, teiksim tā, šī gada budžetā kaut vai ir paši 46 miljoni nav pieteikti. Mums vispār nekas nav pieteikts budžetā. Ja. Pēdējo reizi detalizēta izmaksu un ieguvuma analīze par Rail Baltica projektu
veikta pirms 6 gadiem. Tagad pasūtīts jauns izvērtējums, kas pilnībā būs gatavs nākamgad. Un jebkuri cipari šobrīd, kas varbūt ir izskanējuši, es teiktu, ir tādi spekulatīvi. Jo skaidrs, ka mums arī projektēšana attīstās, projektēšana darba tiks pabeigta, mēs varēsim saprast jau detalizētāk konkrētās būvprojekta izmaksas būvniecības laikā. Un gala izmaksas mēs varēsim pateikt, kā es teicu, atbilstošiem te izmaksu un iegūmu analīzē, ko mums veica amerikāņu konsultants Boston Consulting Group. Nākamās valdības iespējamais satiksmes ministrs Kaspars Briškens nepilnus 10 gadus pats strādājis Rail Baltica vadības komandā, un viņš neuzskata, ka projekts būtu apaudzis ar dārgām ekstrām, bez kā varētu iztikt. Pat vairāk, viņa prāt noderētu vēl viens atzars Rīgas ostas virzienā. Tas, kas viņa prāt būtu jārisina, jāuzlabo sarežģīto finansējumu piesaistīšanas kārtību. Līdz ar to mēs noteikti nevaram runāt par to, ka šeit ir uzdizainēta kaut kāda zelta pils, kas būtu nevajadzīga un no kā būtu jāatsakās. Tas, ka mums projekts netiek pārvaldīts efektīvi un tāpēc pieaug šīs izmaksas, tas noteikti ir fakts. Pirmais solis ir atklātība patiešām par tiem iegūmiem, ko projekts var atnest un cik patiešām no Latvijas ir nepieciešams investēt, lai realizētu tādā apjomā, kāds viņš šobrīd tiek piedāvāts. Tad, protams, šis jautājums ir jāskata koalīcijā un ir jāmeklē risinājumu. Topošās valdības diskusijās par prioritārajiem darbiem līdz šim Rail Baltica problēmas nav aktualizētas, jo nav bijis detalizēta ziņojuma par to, kas tad īsti notiek. Tas mans uzstādījums ir, ka mums ir jāsasniedz galvenais mērķis, tas ir savienojums starp 3 Baltijas valstīm, un tas ir primāri jāatrisina, un tad pārējie jautājumi. Un ja šim primāriem mērķim mums ir problēmas ar finansējumu, tad tam tas ir jāatrod un jāmeklē un jāskatās, kas tad šobrīd tur notiek ar sadādzinājumiem. Protams, pārējo loku izbūve tad ir risinām jau otrajā kārtā.